Šogad pirmo reizi Latvijā notika konkursa Latvijas būvniecības gada balva, ko organizēja žurnāls Latvijas būvniecība un Latvijas arhitektūra. Konkursu atbalstīja Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija, kā arī Valsts kultūras pieminekļu aizsardzības inspekcija. Kopumā žūrijas vērtējumam tika nodotas 55 ēkas, kas tika uzbūvētas, rekonstruētas un atjaunotas 2014. Gadā. Starp uzvarētājiem ir arī divi Daugavpils objekti. Kategorijā jaunsautne sabiedriskais objekts par uzvarētāju kļuva mūsu Daugavpils Universitātes dabas zinātņu un tehnoloģiju ēka. Ēka ir pievilcīga ne tikai ar savu arhitektūru, bet arī ar iespējām, kuras tagad ir studentiem. Jaunajā ēkā ir 9 mūsdienu laboratorijas. Projektu izstrādāja uzņēmums Nams un ideju realizēja celtniecības uzņēmums Lec. Otrais objekts, kurš saņēma augstu ekspertu atzinumu piekrastes pirmā lunete, kas atrodas Daugavpils cietoksnī. Šis objekts ieņēma 3. Vietu nominācijā restaurācija. Celtniecības un restaurācijas darbi, kurus veica uzņēmums Diton Būv pēc Rempro projekta, tika pabeigti pagājušā gada rudenī. Darbu laikā tika izmantotas zīmējumu kopijas, pēc kuriem 19. Gadsimtā pirmajā pusē arī tika būvēta lunete. Svinīga objekta atvēršana notiks šī gada 24. Aprīlī, starptautiskās turisma konferences laikā. Ir vērts atzīmēt, ka šie paši divi objekti ir izvirzīti konkursā labākais celtniecības objekts Latvijā 2014.